Autosportists Ervins Grencis vairākus gadus ar lieliskiem panākumiem piedalās sacensībās braucot ar bagijiem. Eiropas čempionātos viņš vairākas reizes ir kāpis uz godu piedestālu. Četras reizes ierindojoties otrajā vietā un vienu reizi trešajā. Savukārt Covid laikā viņš kļuva par Čehijas čempionu. Tiesa šo sezonu viņš sacensībās tik aktīvi nestartē. Šobrīd Ervins kopā ar dēliem Lamierā ir pievērsies bagiju ražošanai. Pagājušo gadu sāk parādījās citas prioritātes, nobrauc Valskā tikai viena sacensība. Ja uzsākām ar dēliem kopā bagiju ražošanu. Mēs atpirkām iekārtas un mācījāmies, kā teikt, tehnoloģijas. Un pat cik ir Valmierā tehnikums un puikas mācās tehnikumā, tad ar tehnikumu audzēņiem kopā sākām būvēt bagijas. Šobrīd ir tā, kad ir kārtībā jau divas mašīnītes ir kārtībā, brauc sacensībās jau, ar rezultātu esam ļoti apmierināti. Kā teikt, turpinām ražošanu un šogad mēģināšu izbraukt pats kādas trīs sacensības, paskatīties, kas notiek, kas ir aktuāls atkal Eiropas čempionātā. Kā jau bieži vien gadās, arī Grenču ģimene ar motosportu nodarbojās jau vairākās paudzēs. Ervins saka, ja reizēs nokļūst moto vai autosporta apritē, tad ir liela iespēja ievilināt arī ģimenes locekļus. Autosportā tas ir viss tas notika caur motocross. Tētis brauc savā laikā motocross un tad es jaunībā 13 gadu vecumā sāku arī braukt motocrossā un tas viss ir aizgājis, teiksim, nu ģimenē tas ir ieaudzis un tas no tā ārā vairs netiek tur, nu. Un autosports bija pēc es braucu kādreiz motocross, tad pabraucu autosportu, tad atkal motocross un tad pēc motocross bija bagijs. Tas arī iznāca tā pilnībā nejauši. Kā teikt, bija kaut kāds pasākums, tika nopirts bagijs izklaidēm un tad viņu salauza, viņu nolika stūri un tad sāka kaut ko lēnā garā būvēt un tā tikām līdz Eiropas čempionātam. Lai gan šo sezonu Ervins Grencis tik aktīvas sacensībās nepiedalīsies, tomēr viņš izjūt interesi un pat vēlmi no konkurentiem atkal redzēt savu cīņu biedru starta līnijas. Ir jau tā ārzemes sportisti daudz un brīnās, kā tik īsā laika brīdī varēja tikt līdz tik augstiem rezultātiem nu, super bagī klasē, teiksim, un noturēt to līmeni daudzus gadus virsotnē. Un kā jebkurās sacensībās, es jau domāju, šogad arī tas pats būs brauks uz Bausku un konkurenti, jo tāpatās ir jau bijība kaut kāda, kad atkal tas Grencis varētu parādīties. Tā ka respekts ir no konkurentiem? Ir diezgan, jā, un šogad bija ļoti daudz ziņas nāca no visādiem sportistiem un arī līdzjūtējiem Eiropā prasīja, vai es braukšu, vai es nebraukšu, jo Eiropas čempionātā it kā biškiņi pietrūkstot kaut kas asumiņš. Par pašu ražošanu Ervins Grencis stāst, ka šeit bagiji tiek ražoti no nulles. Tādēļ īpaši pirmajiem bagijiem ir bijis nepieciešams ilgāks laiks, lai tas nonāktu starta līnijas un varētu piedalīties sacensībās. Pirmo mašīnīti, lai dabūtu ārā uz startu, pagāja 1,9 gads un 9 mēneši. Tas ir rūpīgi trietā strādājot un, protams, ir bijuši daudz lietas, kas ir, kā teikt, metālūžņos aizgājuši ļoti daudz. Bet ar gala rezultātu un produktu esam ļoti apmierināti. Bagiju būvēšana nav nekāda joka lieta. Tādēļ ražošanas procesā ir jāievēro, lai gala rezultātā braucējiem katru detaļu būtu izgatavota kvalitatīvi un trasē sportists varētu cīnīties par augstām vietām. Katra detaļa tiek ražota uz vietas, teiksim, no taisnas loksnes vai taisnas trubas. Tad no sākuma viņi tiek uz lāzeru sagriezt. Locāmajā mašīnā, kā redzat, visas detaļas ir locītas. Un arī konduktors ir speciāli sagatavots, katra detaļa ir uz lāzera griezta, caur programmām zīmēta. Un lai viņas tās trubas varētu pareizi ievietot mašīnā, lai visas mašīnas būtu pilnīgi taisnas un skaistas, un lai nebūtu brāķis. Ir arī katras rāmis tiek pārbaudīts ar skaneri, vai tā mašīna ir precīzi pēc rasējuma vai nav. Jāatzīmē, ka pagājušajā gadā Ervins Grencis uzbūvēja arī bagiju, kas darbojas ar elektromotoru. Tas tap, jo Lamieras tehnikuma audzēkņiem bija nepieciešams kursa darbs. Un tad viņi skolā ņēma zīmēja ar man dēlu kopā, iesaistoties zīmēja bagiju.
Un, lai mašīna nonāk visātrāk līdz braukšanas stadijai, elektro bija iztaisīt vieglāk un ātrāk, un tas bija arī kaut kas jauns un zaļš, kā teikt. Tādas mašīnas arī ir, un ir arī klienti, kam ir interesi uz tādām mašīnām, tā kā viņas tikai jāsāk ražot. Lai arī šosezon Ervins ir aktīvāk pieķēries bagiju ražošanai, tomēr sportiskais gars nekur nav zudis, un jau nākamsezonu viņš vēlētos braukt pilnu sezonu. Taču, lai to izdarītu, nepieciešams veikt sagatavošanās darbus. Šosezonu mērķi ir labākā gadījumā nobraukt trīs sacensības. Tas ir vienu tagad Bauskā Latvijā, nākošo nedēļu Lietuvu. Un tad skatīsimies, iespējams, ka ļoti gribētos aizbraukt uz Ungāriju, jo tas ir sacensība, kur ar domu nākošajā gadā, ka vajadzētu startēt pilnu sezonu. Jo Ungārijas trasa ir tāda, kas ļoti ir nesaudzīga pret riepām un pat cik nav pilna sezona šogad gribētos veikt šādas tādas eksperimentus, jo lai nākošajā gadā jau to visu zinātu. Uz visām mašīnām redzams logo EJK Motorsport. Skaidrojums, ko šis saīsinājums nozīmē, ir pavisam vienkārši. Tie ir Ervīn un viņa dēlu vārdu pirmie burti. Pirmais burts ir Ervīns, otrais ir Justs. Un trešais ir Kristiāns, un tā ir kopā viena komanda, viena ģimene un viena rūpnīca. Šobrīd šis brends ir samērā jauns, taču kā izvērtīsies uzņēmumu nākotni, pīstam varēs novērtēt pēc vairākiem gadiem.